Re, viss ēters ir te! Covida pandēmija pierimusi un ir laiks sākt piepildīt nākotnes ieceres. Tā paziņojas Rīgas otrās slimnīcas vadība, stāstot gan par jaunu, modernu medicīnisko iekārtu iegādi un izmantošanu, gan plāniem izbūvēt jaunu uzņemšanas nodaļu, mūsdienīgu operāciju zāļu bloku un ārstniecības un diagnostikas nodaļu. Par uzlabojumiem, ko jau pat labi var baudīt slimnīcas pacienti un nākotnes vīzijām, plašāk stāst Vitāna Strate. Covida izaicinājumi sākumā gultu, bet rudenī pat visas slimnīcas pārprofilēšana par laimi ir aiz muguras, stāstot par slimnīcā aktuālo uzsvērtās vadība. Sākusies gan cita ģeopolitiskā krīze karš Ukrainā, un slimnīca sākusi gan nodarbināt, gan ārstēt Ukrainas ļaudis. Mēs ārstējam Ukraiņu pacientus, mums griežās Ukraiņas pacienti gan ambulatori, gan uz izmeklējumiem, gan esam ārstējuši arī pacients ar lūzumiem stacionārā. Tāpat arī esam atvērti Ukrainas pilsoņu nodarbinātībai. Mums šobrīd jau strādā viens traumatologs ortopēds, arī medicīniskā māsa, sanitāri, apkopēji. Slimnīca iepriekšējo gadu noslēgusi ar peļņu un naudu ieguldījusi vairākās modernās iekārtās un tehnoloģijās, kas uzlabos dzīvi pacientiem. Tā piemēram darbā radiologiem palīgā nāk mākslīgais intelekts un iegādāta modernākā rentgena iekārta Baltijā, kas ļauj izmeklēt piemēram kāju vai mugurkaulu visā tā garumā. Kādas ir priekšrocības šai iekārtai? Tā iekārtā sniedz mums augstas kvalitātes attēlus, vienlaikus samazinot staru slodzi, ko saņem pacienti. Tas notiek pateicoties tam, kā tiek izmantot moderni algoritmi, kas šo attēlu izveido. Bet pacientu veselības stāvoklim nemitīgi sekot līdzi ļaus speciālas digitālas iekārtas, kas piestiprinātas pie gultas. Tas nozīmē, ka mēs varam sekot līdzi pacientu stāvoklim gan pēc operācijas, gan pēc traumām, un operatīvi rīkoties, ja tas ir nepieciešams. Un tomēr plānu nākotnēji vēl ir daudz. Lielākais ieguldījums iecerēts jaunas ēkas piebūves izveidei, kurā varētu atrasties mūsdienīgu uzņemšanas nodaļa operāciju bloks. Ir jau spērta soļa šajā virzienā, ka varētu tikt taisīts arī tāda metu konkurss, un lai jau varētu vizualizēt precīzāk šo nākotnes piebūvi. Rīgas otrā slimnīca ir specializējusies tieši traumatoloģijā un ortopēdijā. Tās pacientu loks ir lielā mērā specifisks, kā arī tās sniedz diennakts palīdzību. Vitāna Strategers Kovaļevskis, Latvijas televīzija.